Ārsts Jansons. Un lai viņš pats sev tad prezentē, jo viņš varēs mums pavēstīt savu skatījumu un bagātās zināšanas par mūsu tautas senvēsturi, kuras mums nav iespējams no grāmatām uzzināt. Jā, lūdzu, ko vien tu vēlies? Pastāstu paši, kas ir par... Sāksim ar to, ka es esmu Latvijas patriots, es esmu Polijas patriots, es esmu Lietuvas patriots. Visā šajā, kā saka, vārdu nozīmē. Man nav vienaldzīgs, nevienas no šīm trim tautām. Un es nesaku, kā būt kuļāk un labāk un tā tālāk. Ļoti svētīgi savu laiku bija tas darbs, ko izdarīja, kad, ko es uzskatu, ka bija savu laiku tas Baltijas ceļš. Tikai mēs šo Baltijas ceļu esam vairākai mazāk pišiņi esam pazaudējuši. Es domāju, ka viņš pat būtu plašāks jāskatās šajā visādā aspektā un sadarbībā starp šīm tautām. Jo visās viņās ir, zinām mērā, vēlēšanās, lai būtu ģimenes, lai būtu valsts stabils, un lai būtu arī pēc simtiem un cik tur gadiem arī varētu stāvēt uz savu zemes un skatīties šajā savā zemē un viņu kopt un arī savus kultūras. Un domāju, ka šeit ir tieši tas, kas ir latviešiem vairāk vai mazāk, ir pārāk diezgan daudz cinkmanību, kad ir jāskatās bišķiņ plašāk, kad ir jāskatās tieši tas moments, kad netik daudz, es esmu tikai vat šīs kustības darbinieks un darbonis un viss, un pārējiem viss ir galīgi čau. Nē, drīzāk otrādi jāskatās, ir jāskatās, ko no katras var paņemt kopā un izdarīt pa lielo konkrēto vajadzīgo virzību. Teiksim, jābūt ir baltiskai dzīves ziņai, ir zināmā tālpā, kur ir iesakņojusies, jābūt arī šī, kā saka, kristīgā ticība. Bet nevar vienu otru apkarot, bet tajās sfērās, kurās ir, teiksim, par ģimeni, lai būtu vairāk bērni, lai stāvēt pretī šīm, kā saka, kariem, kas ir gājuši, tur ir jāatrod kopējs kompromiss, vairāk vai mazāk un jāatrod kopējiem darbību. Protams, saklabājot šo savu, kā saka, kultūras vidi, un bez kursa nevar būt. Teiksim, pat kaut kur populārāk. Nu, ja piemēram ir, varbūt tas pat ķecerīgi izklausīsies. Ja piemēram ir kāds ar arābam terorists, ja? Kas tur staigā un nākās. Un tad arī kaut kādam bišķiru jāstrākam jābūt arī otrā pusē. Cēk iznāk tā divē, vieniem ir, otriem nav. Nu, nav pretstāks, nav balants. Jā, tu varam uzbēt vieni. Nu, piemēram, nu, pa tolerants runājot. Nu, okei, okay, labi, nu, pieņemsim tā, ja mēs runājam par, teiksim, musulmanu tolerants un mūsu. Ja, kā mēs varam būt toleranti pret, zinām, pret viņiem, ja pieņemsim mūsu, skaista blondīna, aizbrauks uz Pakistānu, īsā bruncītība, un cik metrs viņu paies tur šādā izskatā, ja viņu netiks ieraukt kādā šķērā sieviņā? Nu, varbūt blondīnai nevajag īsā bruncītība skriet. A, tāpēc, piemēram, šeit paranģots var ienākt iekšā, jā? Ja? Tieši tā, nu, teiksim, jā, jau zinām kultūru, ja viņi var pateikt, un nevar blondīnas tagad, tad šeit ir drīz tagad paranģots, viss, nu, jābūt ir simetrija, kas saka, katram kultūras, kas saka. Tas ir tie argumenti, vairāk vai mazāk, jā? Ja? Nu, tā, kad blondīni, piemēram, vai kā, ja nav pareiz tā mierīgi pastaigāties tur, tad mēs varam teikt, ka ir uzvarējis lielā brīnišķīgākā, saka, demokrātija, ja? Bet, nu, tas tā nebūs. Mēs to mēs visi ļoti labi zinām. Tieši tas ir moments, kad nedrīkst pieļaut to, ka šī kultūras bagātība aiziet bojā, lai kāds tās ir, teiksim, valsts, teiksim, un, teiksim, kā saka, latviešu tauta arī savu pazaudēt kultūru. Jo, nu, tas bagātība. Tas var dod noturēties šai zemē un šai saulē. Jo, ja nebūs, nu, tad, nu, piedodiet, nu, ar milzīgo pūli, kas skraidīs kā sīseļi, nu, te nebūs līdzēs. Tā noplicinās zemi un beigsies tikai ar kolaps. Un nebeidzēs arī tas, ko jūs sāk valoda, tikai valoda. Protams, ka nebeidzēs. Tas viss būs čau. Tāpēc ir vajadzīgs vairāk vai mazāk, ka tiešām ir jāapzinās katram savus, ko katrs viņš var dot, kā saka, savā novadā, savā vietā, kā saka, un darīt to. Tiešām arī, nu, darboties un rast arī kopsakarības, varētu teikt tā, nu, varbūt viņš pāri par to savu specifisko.
kad tieši par globāliem jautājumiem, kas ir tiešām, ka par globālo jācīnās ar globālu, ja? Vairāk vai mazāk. Ja? Un tāpēc ir šīs moments, saglabojot savu opinu, savu patrību, kāda ir. Tās ir manas skatījums, ko es saprotu, jo nevar, teiksim, nu, ja mēs, teiksim, arī tas ir, teiksim, Latvija, tas arī latviešiem iesakņojās arī, ne. Latvieši saka, viņa maz tautu, un nav viņa maz tautu. Viņa maz skaitlība, es domāju, bet maz viņa nav. Zeme arī nav maz. Paņemsim kalkulātu kaut vai. Paņemam Latvijas teritoriju, paņemam Lietu, Igauniju un Karaļaušu teritoriju. Un mums sanāk, gan drīz Francija. Kas ir Karaļauši? Nu, redziet, sāksim ar to, ka Karaļauši ir trešais nosaukums Kaļiņgradā un īstais nosaukums. Kā mēs atceramies, šeit ir Kaļiņgrad, pirms tam bija Kēļisberga, Karaļa pilsēta. Un Karaļauši, tas ir no senās prūšu valodas, Karaļaudis. Ja mēs runājam, kāpēc es viņu kartu uzņemtu, ja? Varbūt es nezinu, kolēģi to, ko zinu, nezinu. Tad es esmu saskāries, kur šitam ir daļītiņām kaut kur, kur šito vietu. Atradās senais Krīvu centrs Rāmava. Nu, to es kādreiz atpār pašķirstīs kādas grāmatas un kādas arhīvas, ja? Rāmava atradās Krīvs, un tas bija, teiksim, nu tā kā, baltiskā dzīves ziņā tā kā Romas pārvests Baltijā. Bez tā, varbūt kādam nepatīk tā lieta, kad ir kaut kas ar kardarbību un tā, bet sen Baltu latviešu karakaroks izskatījās tāds. Vienā pusē trīs āra dievi ar sen grieķu burķiem uzrakstītas. Ir trī āra dievas karunas pa to devas. Un potrības. Potrības, pakulas un pēkulas. Jā. Un otrā pusē Baltu, kā mēs zinām, kā ir lietuvieši, vītis jātnieks, jā. Bet vesels, kā septiņi, man liekas, bija tie vītis jātnieki, kā Baltu, kā saka tautu, kopējā simboliskā vienība. Bet tu gribu zināt, ka būtu? Kā vai tas ir internetā dabūt? To var dabūt. Prūšu uzrakstu, tev izlēs visdievā. To var dabūt, tā. Prūšu dievi, jā. Vēdāns saka, tie ir porusi. Kā tas nu kaut kā viņam piekās? Tāpēc arī tieši brīvs. Nu, ārieši vairāk ir mazāk bieži saistīti, protams. Pat teiksim, par Krievu un āriešiem tas ir, ko mazi cilvēki zina. Piemēram, ir tas moments, ko saka, ka, piemēram, nu, kad tas bruņinieks tipu drakonu tur nost, jā. Nu, tur ir atsauts uz senāku karu ar dzeltino drakonu. Tas diezgan milzīgs karš bijis savu laiku. Apmēram, kurā laikā? Bet ir 7 tūkstoši gadījumi. Kaut kur jā, pirms 7 tūkstoši, kā sākās viņas laikas skaidrīšos. Kur viņas laikas vietīgi un ķīnas mūru patiesībā Krievicēja. Nē, nu es pielieku klāt. Jā. Ir, tas ir pārējā. Es jau netraucēju. Netraucēju, kur vienā visi kādījumi. Jā, tas ir ar vienā te pašu nāk. Tā, lūk. Tieši ir tāds interesants moments, ja grib ar kādu kultūru kaut ko izprast, tad ir vajag paskatīties, kas notiek kaimiņiem. Jo praktiski kultūra nav vienās robežās, viņi iet pāri robežām. Arī, ja piemēram ir kāds, teiksim, nu, aizmirstis kaut kas no saviem, tad varbūt tas bišķiņas savādāk, bet tas var aiziet arī citās, kā saka, nu, citām valstīm. Un tāpēc, nu, teiksim, tas ir vairāk tāpēc, ka, teiksim, tādā veidā var viens otru pagātināt, atsaucot atviņām, nu, sen savus pazaudētas dažas lietas. Kas tās būs par to lielvietuvas laiku? Mēs taču neko nezinām. Lielvietuvas, nu, lielvietuvas, tas ir interesants moments, jā, vairāk vai mazāk, jā. Te bija radās tāda situācija, ka bija no sākuma savgadīga savrūpība, un to savrūpību arī izmantoja, kā saka, bija savrūpība kādā ziņā, kā nespēja Balti ar, teiksim, šiem slāvu ciltīm rast kopēju kopsaucēju par savu teritoriju.
Un rezultātā, teiksim, ņāzi ieaicināja tos krustnešus iekšā. Šeit, kur pēc tam viņi, kā saka, sāka savus darbības. Bet, nu, teiksim, to lapoja savu laiku arī agāja ar gājiem, kad apvieni, kā saka, nu, sapracējās ar Poliju un Lietuvu. Tad tikai, kā saka, kā mēs atceramies izkarot šī Grinvalda Starnbergs kaut. Apmēr kurā laikā? Wow! Bet, teiksim, jāgāju, teiksim, tā dienestīs darbība, teiksim, ir tā, ka šī nav tikai vienīgā kaut. Savas kaut ir tik nomenedžēt. To Mindaugu vecais tās testkārtas uztaisīt. Ir vienā, ir otrā tik iznīcināta ir Vācu ordenes, un otrā tik iznīcināta Zobenbrāru ordenes. Vēstu vispār interesanti rakstīt, teiksim. Asālis kaut jāpnāk ar katru? Nu, tas ir, kad... Tas ir, kad rīt ir dibināt to visu nelāku un cīnīs. Tas pie Vindalpa publis un Indals un Ārī, tie kā tas ir slīdz. Tas ir tas, ko viņi tagad svinkos 80 gadus kaut kā? Interesanti, es tā papētīju, kāpēc Lietuva savu laiku gāju uz Baltkrievijas un Ukrainas pusi, bet ne uz Latvijas pusi. Tā ir mazliet nostrādā cilvēciskais faktors. Ja man šī, teiksim, dzīvoklīts ir vecātā dzīvoklīts, un viņam tur dzīvo kaut kā dienu, ja man ir iespējas dabūt viņu apakaļ, tad es sevi, teiksim, pieprasu un prasu viņu apakaļ. Ja paskatās pēc attiecības, tad Mindaugu vecārtsvēstāvs ir viens cits kā Kīvas īkars. Līdz ar to ir loģiski doma, kāpēc Lietuva gāja un vāca apakaļ šīs zemes. Vai, kā saka, it kā no atjaunot savu tautu. Un kā citas Latvijas saistība? Latvija arī viņš bija iekšā tur, ja? Nu, ja mēs domājam par Rečpospolī, tad Latvija bija ar Kurzemes Hercogis iekšā. Kurzemes Hercogis bija tīri vasaļa valsts, kā saka, Rečpospolī. Pastāstu par Rečpospolī. Rečpospolī tas bija vairāk vai mazāk veidot, varētu teikt, vēlāk bija pārpras demokrātija, un pārpras savu laiku pārpras demokrātijas nāc. Tad, teiksim, viņi apvienoja vairākas, teiksim, valsts. Tas bija, teiksim, Kurzeme, Zemgali, tas bija Kurzemes Hercogis, attiecīgi Lietuva. Teiksim, šī Prūsija bija pakļauta arī kā vasaļa valsts, tāpat tās kā šitā te Kurzeme. Nu, Prūšajā tīmī. Tad bija, teiksim, Polija, Baltkrievija, Ukraina, Moldova. Tā ir taču paspēc. Un daži Krievijas atpardala, ieskat, nu, Smoļenis, kur atrodas. Teritorija diezgan pamatīga. No viens jūs līdz otrā, kad mēs to varētu teikt. Ko tu mēs varam pārdas pētēt pirmajā? Polija arī? Nē, Polija bija, zināt, mērā samērā no demokrātiski. Tad viņā savu demokrātu iepaldu dziļā sauzās. Tad arī brīdī, kad jebkurš no šnaktičiem varēja uzlikt veto sapulcē. A, kas ir Šļaktiņš? Šļaktiņš skaitās pūļu mūžbirgs. Nu, tas ir līdz ar to redzās no tāda pārprastā demokrātija. Nu, kā var viens uzspies, teiksim, visu visiem pāriem par savu viedokli. Tas nav nopietni, jā. Vairāk vai mazāk, ka, teiksim, ir jābūt proporcionālitāte. Amerika arī uzspiešu tādā? Nu, par to, ko Amerika tā, tas ir skaidrs. Tu pašu tādā? Amerika dar savu. Un cik ilgā reči, ka esi postulīt pastāvēji? Teritorijas apjoms mainījās, bet tā kāda 500 gadi viņa bija. 500? Jā. Līdz kuram gadam mēram? Līdz 1800 gadiem, kad tika viņa sadalīta. Tik nesen? Viņa tika sadalīta no visām, no Austro-Ungārijas, no kā saka, no Vācas puses, no Krievu puses. Man ir video, ko par visiem gadiem visi to satrīt. Kur ir konkrēti pagadiem, kur ir, pat ir zīmēta visu teritoriju, kur, kā viņa mainās.
visu laiku turpšot. Sākotnē, ja mēs runājam par Pūliju, sākotnē bija Piastu dinastija, pēc tam gāja Jagaivoja dinastija, un tad gāja vēl tie karaļi, kurus izvēlēja. Bet kā tu bija tiem lēģišu karaļiem? Viņi jau īstenībā arī nāca no Romas kaut kā, jā? Ja? Nu, var Romas atļaut? Nē, šeit ir, teiksim, ja mēs tā runājam, tad jā, ja mēs gribam, teiksim, to nerakstīto, teiksim, vēstu, ko parastā vēstures grāmatā nedabūs, tad jā. Šeit tas piekrīt, kad ir tas moments, kad jebkura no dinastijām nekad nerodās tukšā vietā. Viņas vienkārši vairāk vai mazāk tāpatās, kā arī tagadējā laikā notiek savstarpējā radošanās ar trešās un ceturtās un piektās pakāpes brālēniem. Tu māsīt sev. Jā. Bet kas Jā, protams, Jagaiļa dinastija neviens cits, kā atvasinājums Brutu un Jūliju dzimtā. Tāds ir Brutu un Jūliju dzimtā. Roma. Jā. Jā. Tāpēc vajag palasīt, kā radusies Lietuva vispār. Atbrauc 500 karavīnu no likvidētās Romas. Nu, redziet, es pateikšu arī šī kultūras nodojums, un tas ir, jā, ko mēs varētu teikt, interesanti fakti, jā. Kā Romā bija pieņemts savu laiku, ka gladiātoru un katra ierīnas matrona staigāja cita pēlēs. Un tas bija diezgan, varētu teikt, pat tonām cita rievu. Ja ne vairāk. Jo viņas jūs reģions izmantoja dzintra krēles pret vairogi dziedzēs līdzi. Kā saka, lai nesākos tā, kā amuletos skatīja. Ja? Un, teiksim, ir tādā ziņā teikt, ka ir bijis ne tikai tāds sakar, bet arī kultūras un arī ekonomiskie. Bez tam ir interesants fakts tas, ka, ja, ko es esmu pabrīnījos, ka nu, vistālāk jāparasti jāatniek. Un interesants vārds bija tāds, ka romiešu jātnieku armijām un spīķiem bijuši ir bijis ar tam balcāk ar karodzīm. Tas arī ir. Tas ir kuros laikos? Tas ir senēji laiki, pilnīgi. Tas ir, nu, mērā, cik sen. Pasēku kā cilvēku. Pirms jēs kristiešanas. Bet nu, mums Baltijam pirms Romas atzaten Baltsarkai, nu mēs jau neko nezinām, bet... Nē. Un to mēs nezinām, nē. Vienīgais tas varbūt kaut kā... Bet mēs darījām pirms Romas Baltu, kāds ir tavs priekšs atzīstēt? Nu, mēs bijām indvārieši tauti, kas darbojās savā, kas ar šajā reģionā. Un pietiekoši sakņīgi darbojās. Ar savu rakstību. Ne tikai cilvēku un mēs būtu rakstīju, kas ir kamolās attīti. Kultūras atmanība. Vienīgais tāpēc, ka nav palicis stāru, teiksim, ko pierādīties, ka latviešu un daudz jau nerakstīju uz malu plāks, jau nerakstīju uz daļu stāstu. Un daļa tika sadedzināta koka, pils sadedzināta, un daļa vienkārši, nu, ja vēl ir Romas pagrabos, tad neviens viņas nedarbos. Nu, mēs ir atkal Madonā, pirms mēs tiekļus ruļus aizdevu zinātņu akadēmiju, zinātņu akadēmiju uz Vāciju. Un viss nav vairs. Pie daudz tilta atrat festis disku līdzi ir iepērdami zinātņu akadēmiju uz Vāciju. Nu, nav nekā mums. Žurmā to, ka Balkanārā, kur atradīja visokļus. Jā, viss bija latviešiem, tikai viņiem ir šau, protams. Al tā? Tā, es varu attēlēt papildināt, jā, principā es to iedu uz vēstu nedaudz. Vēl ko es gribēju pateikt, ja teiksim par Baltisko, kas galīgi nav nekur apskatīts, ja es esmu jautājis rotaļiem tā tālāk, kurš jau bija kādreiz katram normālam, kurš karavīram, ja teiksim karavīram, bija aizsardzības amulets, dzimta cirvs, to, kuru piet lec ārā saulu. Ķelti. Bet tas ir kurš iemiekšā, kurš amulets. Dzintara cirvītis no pieta leco šārā saulu. Nu. Es esmu jautājis, ko tu neviens nezinu. A, kur tā? Tu redzēji viņu?
Tas ir rakstīts iekšā rakstos tieši kā katram normālam karavīram, kurš ir bijis šādi lieti. Kā es atzīstu? Tas ir tipa, nu, par kādiem rakstiem? Tas ir, kā saka, kur pa vēstu rakstīs, un, teiksim, kronikās ir rakstīts, ka ir tāds izmantojums. Bet, nu, neviens ir tā neko nedara tādu, kā saka, netājas. Un arheoloģiski atbildā redzētu, cik tu skatījies, nav, jā. Runājas, ļoti interesants jautājums. Tas man vienmēr ir interesēts. Tā bija viss svētākā vieta. Es izskaidrošu vienu lietu.
Kāpēc Krievu laikā bija 26 rajoni? Tāpēc, ka Jahves skaitlis ir 26. Un tāpēc 27. Tas ir 3x9 apreidē. Vajadzēja nogrīst. Saproti? Tāpēc tagad arī 26 Jahves skaitlis. Un tas nozīmē pēc kabals. 2 ir atziļēja valstvoja un 6 ir apgriezt 9. Mēli. Un kopā ir 8. Līmenis tā Jahve. Es gribēju pa Krīvu pateikt, ja? Mums viņš nav saistošs, mums viņš nav nevienā dainā. Mums viņu ieveda un bija divi kultūru varoņi, prūši, jeb lietuvieši, brutens un vidrīts, kuri savā laikā aizbrauc pie Romas pavasta. Un tāpēc viņam tā Krīvuma bija, viņš šeit tēloja pavasta un pieņēma pērkona dievu. Un Rāmavā bija viņa, tur Romulē viņam bija svētvieta. Un tagad man tie lietuvieši arī spiežās virso savu pērkona dievu. Ja? Tas tie pārstāvi, ja? Nebija. Mums, es gribu paskaidrot tev, ja? Viņi gribēja ievest šeit, pirms ienāca vēl krustneši, jau šo kārtību. Un lai ievest šo kārtību, tie brāļi Videvuts un Brutens pat ar vardarbību gāja cilvēkiem visu. Bet kas ties? Latvi dainas nav saglabājuši, pasaks nav saglabājuši, krīva nav. Nav krīva mūsu, tāpēc, ka latvietim ir uzskats, slikto nav jādaudzina. Un tāpēc, lai man to krīvu nespiež visu, man viņš nav saistoši. Man tas ir mājaslapā www. Māras Lokas LV. Paldies. Lūdzu, vēl jautājums varētu būt, kā mēs varētu sadarboties ar šīm... Pareizi, vai ne? Ar šīm dažādajām tautām, ar kurām mums ir bijusi sen sadarbība. Nu tas ir tieši tā, mēs domājam, kā saka, šaļās un teiksim visu laiku noslēties vienā opozīcijā un teikt, ka mēs esam vajag maz sauviņu un visu, un tā mēs tā mazā sauviņa ir paliksim, neko nerisim. Mēs varam darīt to, kas ir kopējas lietas un kas ir tiešām kopējas un darīt, un tiešām ar savu diskusiju pierādīt to, kas ir pareizāks, kas nav pareizāks. Bet darbojoties ir jādarbojās kopēji. Lai būtu šajā zemēs ģimenes, lai šajās ģimenes būtu normāli bērni un viņas būtu stabilas. Lai te nevajadzētu musulmaņu grālīju šaicināt. Pirmkārt, Baltiem ir jābūt vienotiem tāpēc, ka mums vajag nevis tāpēc, mums vajag saprasties savā stāvā. Redziet, bet saprašanās sākās ar to, ka viens otru nebļauj virsū. Nu jā. Un sākās ar to, ka pieņem arī otru viedokli, ja? Vairāk vai mazāk. Kā apsēžās un diskutē, nevis sakot, tie ir visi cūkas. Nu, ja jūs sakat, ka tie ir cūkas, tad cūkas savs, tad pēc nerunājās. Nu, ja tā tiek pateicis. Bet pakuļiem tiek teica, ka cūkas ir. Nu, jūs tikko pateicāt, ka lietuvieši ir bezmaz vai nezinu kas. Es nepateicu to. Ka tur ir tie un visi ir galīgi nepareizi. Nu, tā nevar teikt. Nu, mīrās ir. Es nepateicu to. Kad ir sadarbība. Vairāk vai mazāk. Es to jums nepateicu, ka lietuvieši. Tas sākas tieši tas moments, kur ienāk viens un saka, es esmu šeit baigi pareizās Latvijas. Tu izklāsts, tad ieiet tur pa pareizo Latviju. Mūs aizvēt pie Trīkunas un gribēja mūsu dievestību nomainīt pret drūs. Tas bija pie Trīkunas dzīvoklī, ka mēs nepiekrītām mani materiālu papīru zogām. Kad mēs nepiekrītām nomainīt savu dievestību pret drūvi, mums izcīt mašīnai loka, nākāt neiedrāt sapakaļ. Un tagad viņas piešās mums visu apēkondību. Es par to runāju. Es cienu lietuviešus un cieniet jūs mums, nespiežaties visu ar saviem dieviem un savu pasauli. Tikpat labi man tagad par to kristietību teist. Es nerunāju par reliģiju. Es runāju par kultūru un reku viņu manā kalendārā ir. A kas tad mums ir dažādi dievi? Leišiem un latviešiem vadīt ir dažādi? Jā, viņiem pirmkārt ir pērkondības priekšpusē. Pērkondības, protams, kad ir daudz, kur jūs darbojās, jā. Tas ir, lai tad viņš ir priekšpusē? Viņiem jā. Jā? Lai viņiem ir, bet lai viņi man nelieku pieņem. Bet tagad parunāsim pastāstu lūdzu, kā ir lietuviešiem, kā tur ir, ja mēs tur ir simt? Mēs tik daudz tur neesam viens. Jā? Bet cik tas tur ir tie, kur arī ir tā pati laima, māra? Tā patās visi bakstās un skatās vairākai nodaļu uz priekšu. Man nav neviens, teiksim, līdz galam. Tās ir tās pašas drumstāls, kas viss ir izkaisīts. Un valsts tā matās. Un tāpēc sākās problēma iekšu tā, ka kāds paņem no konteksta kaut ko un sāk teikt, tas esmu vienīgais pareizes. Un tā nav. Drīzāk te ir kaut kas pilnīgi savādākas. Te ir jāsēžās un tieši tas, jāsēžās un jāvienā. Jā, pareizes. Un nekas savādāk. Mums ne, mums jau viss ir dainās, nevajag neko izdomāt. Tāpēc ir daži lūgums. Vēl ir runa par to, ka prūšiem bija potrīgs trīs vīrišķie tēli bija.
Viņiem ir pērkons, potrības un pīpuls. Lietuvieši paņēmuši arī, viņiem ir pērkons un tā tālāk, ja? Un viņiem visu laiku bakstās un kasās, ka mums ir divas laimāri, divas sirišķās personas, ja? Tu saproti? Un lai tagad nomālētu tās sirišķās personas, mums vajag ievest laikam vīrišķās, bet visas reliģijas, kuras ir aizgājušas trīs vīrišķām personām un šiem trīs vienībām, ir nakts reliģijas. Mēs, Letugols, Latgali, tautas dziesmas, latvieši ir kā ieslēgta pērle, kā sēkla rītdienai, jo nāk zelta laikmets. Mūsu reliģija nav agresīva, mēs neņemam pērkonu Dievu priekšpusē. Mums viņš nav vajadzīgs, tas ir Dieva rīks, vajadzības gadījumā viņš briezīs. Bet tādā gadījumā, kad tu nevis uzbruks un taisīs savu lielo impēriju, bet kad tu aizstāvēsi savu zemi pret iebrucējiem. Un tā ir liela atšķirība. Bet mēs esam iediskutēt. Jā, tā. Bet varbūt es tu varētu pastāstīt, kā tur notiek kaut kāda sadarbība tagad starp valstīm, tur vecajām Lietuvas impērijas valstīm varētu teikt. Zemkaļi jau ļoti ir draudīgi. Un vairāk vai mazāk cilvēki viens otru meklē kontakts. Ietot tas stils, ka meklē kontakts un runājās. Bet ir tieši tas pats process, kas mūsu latviešiem arī iekšē, katrs tur vairāk ir vilcis uz savu pusi. Nu, pietrūks šis cērkgala vietu. Kā mēs saprotam, nu, pieļaujotas. Kas tas ir cērkgala? Cērkgala vietu, tas ir lai saprāts vienkārši. Nu, ja krievi mitas teicis, bez cērkgala vietu. Es nezinu, ka vienkārši ejam kaut ko dari, nesaprotot, ko tu dari līdz galvā. Teiksim, nu, ja mēs saprotam baltu vispār modeli, tad ir jā. Viens bija, teiksim, saucamies cars, ja vietējais cilvēks vadons, kas pārstāvēja sirdsapziņu, un nebija kara vadons, bet pārstāvēja, teiksim, šī arī sakrālo puses šo, kur ir saucamies pilskalns, un blakus ir šis arī, kur ir svēta kalns, jā. Tad, ja mēs sakam, tas ir viens būs. Un otrs vadons bija kara vadons, saucamies, ir karāls, ja, kur ir kara draudz, kas jau vajag iet nāvē un citās pa vietu, ko vajag, ja, lai aizstāvēt tekošo vietu, ja, kā saka. Nu, tāds ir bijis sadarbi. Varbūt mēs varētu izrināt vienu tādu... Par ceru lietu un to lietu, protams, kā saka, mierīgi būs jau vairāk pasaulstīt. Jā, bet es gribēju izrināt šito lietu, kas man personīgi ir. Tas ir tieši par to, ko arī Irēna runā par to, ka mēs baltu tautu ir kā mēģinām to tiešo saikni ar augstāko spēku. Ja? Tas ir mūsu ir kā tas senā baltā, senais baltais kultūras mantojums, ka mums nav nekādas reliģijas starp augstāko spēku. Un... Es domāju, šeit arī, arī Irēnas mūzējas stipri jārunā ar lietuviešu būs un kopā jārisina, teiksim, ir ar lietuviešiem visiem pāriem, kas rokās par dēnām un visu par pāriem, kas un jāgūt šīs kopējas baltiskais viedoklis. Jo nebūs tā, ka gluži lietuviešiem būs viens, latviešiem otrs, un tad ir tās dancītas, tur nesanāks. Vai mēs nevaram uztaisīt vienu kopēju, mums ir, mēs varam sadarboties, un es to atzīstu, mums vajag saprast vienam otru, bet tā, kā mēs esam šobrīd, kas ir mūsu kultūras, man, es nevaru pārliecināt lietuviešu, ka viņiem nevar pērkam Dievu. Trīk būs man atbildēt. Mēs zinām, mums arī tur ir kaut kur tas baltais dieviņš, bet viņš nav stiprs, pērkams ir stiprāks. Nu, lūdzu! Tad lūdzu pārliecināt, ka bija jāskatās arī kara laikā, kara Dievs, ka viņa laikā bija. Jā, bet mēs ar garu spēku aizsveic uzvarēsim. Ar garu spēku, jā. Ar garu spēku. Grūti viņiem saprast to, ka mūsu pievestība ir augstāka. Un viņiem negribas to atzīt, un viņi mums jāpēc. Bet varbūt tas bišķiņ, varbūt bez augstas balsts bišķiņ pieskarstamies šiem jautājumam. Jo tā ir tā problēma, ne, ka kāds, ka tiek skudināta savas dievestības augstākā fāze. Un tieši tur es gribēju analizēt, tīri zinātniski mēģināt atrisināt to jautājumu. Bez mazliet ar fizikas jautā fiziku, ja? Un pasties, ja tagad mums ir vienkārši enerģētiskie lauki, ja? Un es, piemēram, konkrēti tiešām zinu, kad es uzdodu jautājumus, man nāk atbildes. Vienkārši no enerģētiskā lauka viņas nāk. Un tur es it kā tad smeģa to gandarījumu, ka man ir tā tiešā saikne, man nav jāiet tur lūgt kaut kādam Jēzum Kristam, kaut kādu pieeju kaut kam, jo un man ir radies tāds sajūta, ka šitās reliģiskās personas, viņas ir kā korķi starp mani. Bet cilvēks,
kas ir kristietis, viņš saņem tāpat atbildes, ja? Un viņš, bet viņš viņš lūdz Jēzu Kristumu, ja? Vai kā? Kā par reliģiju nerunā? Reliģijas kaut visu. Mēs gribam saprasties. Tie ir tehnoloģija, ja? Nē, es esmu pārēdzēts, kad jūs esmu pat es redzēšu. Paklausies, Zita, divi ir labs teiciet, automāda razuma ir liels ceļš, un tas ir zināšanas, ko tu esi sasmēlējis no grantām, ar razumu ir apgaismots. Irens, pagaidīši, mēs gribam kaut kur aizrakties, tu nesaproti, tu mēģini noskaidrot, bet varbūt mums jāsatiekās atsevišķi. Labi, es īšķēju pateikt. Nē. Es neskaidrošu lietas, kas man ir. Tas ir jāskaidro ārkus kārtas papildu nodarbībās, saprot. Kā lietuviešiem, kā mums. Mums ir savs kultūras mantojums, viņiem savs vienīgais lūgums. Nu, nebāžaties visu, kopā sadarbosimies, bet nemainiet mūsu sistēmu kultūras. Kāda viņi ir? Jā, tu nevar višķiņ pagaidīt, jā? Jo es saprotu, ka tu to zini, bet mums vajadzētu noskaidrot. Bet ir tu daudz ko nezini, tagad, ja tu gribi priekš sevs noskaidrot, tad tie kursi ir priekš sevs. Es ne tikai priekš sevs, bet mums skatītājiem arī interesē. Var cakot, pastāst, kā tev tā tehnoloģija, kā tu saņem informāciju no augšas? Tu kā kristietis, jā? Tu griezies pie kā? Tie ir enerģētiski. Enerģētiski, tad jau pa pūnu. Dievu tā kungu, jā? Bet es arī slēdzu arī stopāju. Un kas tad mums ir Dievs, tas kungs? Es, piemēram, esmu dzirdējis versiju, arī starp citu no Lietuvas bija runātājs, viņš tam bija Krievs, Irenes mājā, jā? Un viņam bija tas vēstījums tāds, kad ir augšā informatīvais lauks, ar kur katrs cilvēks sūta, jā, ar savu enerģētiku. Un tad veidojās, it kā tas Dievs augšā, it tīri enerģētiski, ja? No visu informācijas, varbūt tās tur dvēselēm garā, ja? Tur rodās visu šitā enerģētiskā saikne. Vispār tur ir egregors, pie kā viņi ir ieslēgušies kristieši, mēs esam pie savu tautas egregors, tas ir ieslēgušies. Es pateikšu tā cenītā kundze, egregori ir ļoti daudz, un nevajag tikai pie vietas. Mēs atdodām savu enerģiju, lūdzot Jēzus, mēs atdodām citu savu enerģiju. Nē, es saņemam. Bet tas nav ne mūsu no tautas, nu raidīgi jautājums. Pēc tā ir tehnoloģija, jā? Nu kā tu viņu jūti, kā tu viņu izjūti? Kā egregors, tad ir dzimta, un dzimta sātmē. Nu, tauta un tautas egregors. Jā. Un dzimta sātmē jau ir ērģoti, ja kādu ir ļoti dzīves, dzimta arī daudz informācijas nāks ar to, un arī tas ir spēks. Tas arī spēks, un tas arī biezi āda klāte. Nevajag uzskatīt, ka cilvēki, kas ir miruši, ka viņi neko nespēja izdarīt un iedarīt. Katrs kaut ko. Ja vajag, notiek un dar. Mums ir veļu pasauli, mums ir veļu laiks, te iestājās, mēs esam pēc. Nevajag konkrēto veļu laiku, ja vajag, tad atvaros. Nē, es saprotu, bet es tagad latvietiem tas ir saprotams. Man arī saprotu, saprotams, ka es zinām, es daļējies latvietis, daļējies lietvietis un daļējies pūkots. Jā, un tāpēc man ir viss zināms. Vēlāk ir mazāk. Un es neuzskatu, ka būtu gastronomiski sevi jāierobežo ar vienu ēdienu, tikai zirnis ar speķi. Kāpēc mums tikai tas būtu jāierobežo? Tā, pagaidu, nevajag taisīt puntā. Tagad es interpretu. Tas ir mans, un es esmu pārdaudz par mēģi. Jā, teiksim, savā puntībā. Es varu iet pārdaudz, es varu apvienot. Jā, bet ja tu nezini savu, un tu paņem svešu, Es neņemu svešu. Es nemēju svešu. Es nemēju svešu. Vārds, tāpēc, tur ir... Tur ir kas tas savu. Tātad, tu mums skaisti atgādīgi par šiem veļiem. Un veļi varētu būt pats arī enerģētīgais lauks, jā? Un kādu viņiem ir pat patiešanā? Nu, tas ir kā jūs sēžu kāri, kas ir rauks savā veļās, kā enerģētīgais. Jā, kamā? Viņi tur runā. Ja jums ir vajadzīgs, teiksim, nu kaut kāds situācijas, griežties, kad jūs savu domā, savu vēlamē, un tad vēļa vajadzīgs arī dagumi kā tā pjot. Tad zināmā mērā tie vēļi arī ir Dieva izpausme, jā? Savu būtu vai ne? Pasāvošu realitāti. Un ļoti interesanti, ļoti interesanti. Bet
Bet tur nav jāvēršās, kā kristietim tur nav jāvēršās caur Jēzu, ja lai savādās. Kāpēc, ja tu vēsies pie saviem senčiem, kāpēc tev būtu jāvēršās caur Jēzu? Un piedod. Tu pat tiešo vēsies pie saviem senčiem, tiešā tekstā. Jā. Tāpat tā indiāņi man arī. Tu vēsies pie saviem senčiem. Jau tā. Tāds un tāds, es mazāk, ja tu zini viņu vārdu, sauc viņu. Viņš atsauksies, būs labi. Nu? Jo principā, ja mēs skatāmies to, tad tas arī zinām veidā, kā saka nekremantē, ja mēs skatāmies kristīgā ticība. Kas ir nekremantē? Nu, kristīgā ticība tā to ir nosaukums. Nu, tas ir nekremantē, tas nav nevis nekrofīlija. Nekremantē tas ir tas, ka tu principā atceries savus senākos vai kaut kāds priekšpārējais, ka to viņas izsauk. Vairāk vienos. Ja mēs skatāmies svētos, tad arī attiecīgi tas arī zinām. Nerā, ka mēs svētos savus, tad izsauk. Nu, jā, tikai Vites vai papildināt no Šveicienas profesors teica, saka, ka mēs sasiesim saikni ar saviem viļiem, tad sāksies zelta laikmets. A kamēr mēs pielūksim no sēģējas, ko izdomāja kabalists un vēlāk pieņēma kristīgā baznīca, ja? Tikmēr mēs tiekam novirzīt mūsu enerģiju pilnīgi citā virzienā. Bet pastāstu, lai es joprojām nevaru saprast kritīgi, kā tie viļi ir saistīti ar Jēzu Kristu. Nu, nav tas saistīts. Un kāpēc es domāju, ka tas ir saistīts? Tas es nedomāju, es nesaprotu, jā. Tā ir ticība, kuri ticība, tur ir ticība. Tas saistīts ar Jēzus Kristu, un tas ir tā ir ticība. Jā, bet mēs samanām, ka tā ir senčība, bet tas ir senčība, jā. Bet abi ir it kā enerģetiski, var ietekmēt Dieva izpausmes kļūt, jā? Vairāk vai mazāk, jā. Nu, tie, kas ir vienmēr pilnūt sātā, viņš ir arī paucīt sātā. Nu, tad viņš attiecīgi ir arī kaut kā vizet, bet tas jau nenozīmē, ka tas ir divas svētas, un viņam ir svētās divas svētas, kā kartā kāpēc. Kartā jau bija kādreiz sātības. A kartā bija tā, kas oponēja Romas savā, vai? Hannibals. Hannibals, tieši tā. Nu, ja mēs skatāmies par kartām, jā, kartā ir tīri sātības. Viņi, jo jūs trakāk, kad bija izšķirīgais moments upurēja zīdējas, viņiem vairogas bija balts fonds ar nālu mēnes, trīs vēlnu labi simbols. Vai tieviņās? Nu, mēs esam aizdrukušies tikt saknei. Nu, ja mēs skatāmies par kartām, jā, kartā gāja būtībā, kāpēc nepalika akmes uz akmes, tas ir tīri viss smagākā kara principā raksturības. Tas ir ticības karš, ekonomiskais karš un dzīvi karš. Kartā? Jā. Kanibālisms. Kanibālisms, bet kanibāls bija kara vadots, kas gāja par Romā. Sintās Romā. Hamil kapsins, tā viņa teica. Tev mēs tur jālasa. Nē, bet mēs nelasam daudz vēsturi, jaunieši nelas, tāpēc es arī mēģinu intervēt, jo tevi tā bagātība ar zināšanām. Un tik koncentrāti. Nu, prismā, ja iznāk tā, nu, kāpēc zintinājas? Nu, to var pateikt. Nu, kad no Trojas devās projām Hektora brālēns ārēnais Trojas zobi, viņš piestāja no sākuma kartā. Jā. Tur viņš kur tas atradās? Kā tā ir Ziemeļa Afrika? Ziemeļa Afrika? Jā. Un tur viņš ir tā, viņa draudzējās, bet esam sagainājās tā. Un aizvūt to. Un viņa pēcliši vēl bija tieši tas, kas saka, Bija kas? Romas vēlāk bija dzēsties. Tāpēc vajadzēties no ķīdī. Jā, nu, paldies, Dievs, par šo vēsturisko stāstīju.